Veselības ministrijā mēs šobrīd vēlas izveidot uz cilvēku vērstu stipru, uzticamu un efektīvu pārvaldītu slimnīcu tīklu. Tā teikts ministrijas izstrādātajos priekšlikumos slimnīcu tīkla stiprināšanai, kas māju izskaņā ir atbalstīta valdībā. Ministrijas vērtējumā šāds slimnīcu tīkls sabiedrībai ļautu veselības aprūpes sistēmā iegūt īsāku un koordinētāku ārstniecības ceļu, pieejamākus pakalpojumus, arī augstāku pacientu drošību, labākus klīniskos rezultātus, labāku pacientu un darbinieku pieredzi. Un efektīvu resursu izlietojumu. Uz sarunu šorīt mums pievienojas Vidzemes slimnīcas valdes loceklis Andris Krūmiņš. Labrīt. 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 Kad dažus mēnešus atpakaļ Saeimā tika apstiprināts valdības izstrādātais šā gada valsts budžets, un daudzas veselības organizācijas akcentēja, ka jāsāk gatavoties ārkārtas situācijai jau faktiski vasaras sākumā. Kāda ir aktuālā situācija pat labam Vidzemes slimnīcā? Kāds ir tas fons ikdienas darbā slimnīcā? Nu, man jāsaka, ka Vidzemes slimnīcā situācija ir sarežģīta, bet man jāsaka, ka viņa nav kritiska. Bet to es varu tikai teikt par savu reģionālo slimnīcu, jo ir dzirdēts, ka dažās reģionālās slimnīcās situācija ir diezgan nopietna. Kurās tās ir? Es esmu dzirdējis par Daugavpili, Jēkabpili, bet nu, to jau katrs reģions pats labāk apzinās. Bet ir jāsaprot, ka reģionālās slimnīcas, un viņām ir ļoti nopietna un iezīmēta loma valsts veselības aprūpes sistēmā. Un viņas būtu jāstiprina, jā, un tas ir svarīgs posms. Sakiet, lūdzu, ko jūs domājat teikdams, ka situācija ir sarežģīta, bet ne kritiska? Vai tas nozīmē, ka slimnīca pat labam var nodrošināt visus tajā paredzētos pakalpojumus un varēs to izdarīt arī līdz gada beigām ar pilnu pārliecību? To es nevaru apgalvot. Šobrīd mēs vēl varam to nodrošināt. Uz cik ilgu laiku varat? Nu, vēl dažus mēnešus, bet mēs ļoti aktīvi pie tā strādājam. Mums ir spēcīga komanda, analītiķi, statistiķi, finansisti, mēs katru otrdien sēžamies pie Excel tabulām, skatāmies, analizējam situāciju, kāda ir situācija, ja, un tad strādājam. Bet šobrīd arī mums ir kaut kādas pārstrādes, un tad ir jāsaprot, vai teiksim, finansē. Nu, pirmkārt jautājums, vai teiksim, mums ir attiecībā ar līgumā ar NVD, vai mums ir šis apsolījums, un vai mēs viņu pārstrādājam, un tad attiecīgi, kā mēs tālāk reaģējam. Vai mēs kaut ko piebremzējam, vai mēs pārējam uz maksas pakalpojumu. Bet fakts, ka pacientiem ir jāsaņem veselības aprūpe un viņai jābūt pieejamai, tā ir mūsu prioritāte. Bet, nu, kā jūs teicāt, tad šobrīd tiek nodrošināti visi slimnīcā paredzētie pakalpojumi un pilnā apjomā? Šobrīd tiek nodrošināti. Bet es gribētu atzīmēt, ka ir ļoti svarīgi tomēr būt tādai, kad būtu jābūt valstī tādai visaptverošai stratēģijai, ja, kur būtu dialogs un kur būtu komunikācija, un kur iesaistītos visas puses, gan valdība, gan iesaistītos profesionālās asociācijas, ārsti, industrija. Ja, un tam būtu jābūt tādā ilgtermiņā. Tas nevar būt, ka mēs dzēšam ugunsgrēku no reizes uz reizi. Ir jāmaina šī paradigma. To arī norādījis OECD un tā tālāk, ka mums ir jābūt šim finansējumam patstāvīgam, lai mēs nedzīvot kā pa viļņiem un visu laiku, teiksim, mums ir ļoti grūti plānot nākotnē arī kaut kādas investīcijas vidējā termiņā, iegādāties iekārtu, investēt, būs finansējums, nebūs, tā kā nu, tur jāstrādā visai nozarei kopumā. Kā jūs šobrīd redzat, veselības politikas vedotājiem ir citādāks skats nekā, piemēram, reģionālām slimnīcām, jo jūs minējāt, ka reģionālā slimnīca ir tāds ļoti nozīmīgs posms šajā visā slimnīcas tīklā kopumā. Vai tomēr ir tā vīzija tāda līdzīga, vai vismaz tas virziens ir vienāds, ja sarunām, teiksim? Man pašam rodās iespējas, ka pēdējos mēnešos sāk veidoties dialogs. Pie mums bija arī atbraukusi ciemos veselības ministra Mendelsons kundze. Viņi novērtē, ka mūsu slimnīca ir ļoti eiropeiska un kad mēs ejam pareizā virzienā. Un es domāju, šis dialogs šobrīd veidojās un viņš ir jāturpina, jo nu, cits izējs nav. Pretējā gadījumā mēs varam zaudēt kādas veselības iestādes, teiksim, darbību vai kādu pakalpojumu, vai tas varētu turpināties ar to, ka nu, galā mēs pārkāpjam Saeimas 111. Punktu par to, kad ir cilvēku veselība jāaizsargā. Cik labi sadzirdēt jūs jūtaties šajās sarunās, šajā dialogā ar veselības ministriju?
Es domāju, ka pietiekam labi. Ja? Dialogs ir jāturpina. Jābūt ir tieši interaktīviem un aktīviem un jāstrādā ikdienā. Un, kā jūs minēju, visām iesaistītajām pusēm. Veselības ministrijas izstrādātajā jaunajā piedāvājumā slimnīcu tīklam to, kā to ir paredzēts pārveidot un pārzīmēt nākotnē, kāda vieta un kādas funkcijas ir paredzētas Vidzemes slimnīcai? Vai jums ir pietiekama informācija par to? Kas jūs sagaida nākotnē? Nu, mums ir informācija. Jā, mēs esam reģiona lielākā slimnīca ar 755 darbiniekiem. Mēs jau arī šobrīd ļoti veiksmīgi sadarbojamies gan ar Cēsīm, gan Limbažiem, Smilteni, Alūks, nu, ar zemāku līmeņu slimnīcām. Šī sadarbība jau ir, bet viņi varētu būt efektīvāki. Un tas galvenais būtu, lai mēs savā starpā nekonkurētu. Ja? Lai nebūtu tāda situācija, ka divās mazāku līmeņu slimnīcās tiek nopirktas dārgas iekārtas, ja? Un, teiksim, un viņām nav pietiekoši liela noslodze. Un abās slimnīcās strādā viens un tas pats ārsts, un vēl viņš atbrauc pie mums noguris. Ja. Tas nozīmē, ka tīkla pārplānošana un pārdomāšana patiesībā ir ļoti svarīgs jautājums. Tas ir ārkārtīgi svarīgs jautājums, un jāsaka, ka tas jautājums jau pacēlās 2000. Gada sākumā, kad Pasaules banka deva rekomendācijas. Pēc tam bija arī Ernst & Young pētījums un šīs rekomendācijas, bet, nu, kā mēs zinām, mēs ļoti labi mākam ražot šos strateģiskos dokumentus, bet mums kaut kā netiekam līdz tai realizācijai. Nu, tiesi jāatzīst, ka jūsu paši pieminētās mazās slimnīcas, tajā brīdī, kad ir runa par jaunu aparātu un tamlīdzīgu pirkšanu, saka, mēs tādējādi nodrošinām vislabāko veselības aprūpi. Jā, bet tas ir finansiāli neizdevīgi, jo ja jāuztur vairākās vietās, teiksim, dārga iekārta un ja viss energoefektivitātes jautājumi un ja nav pietiekoši pacientu skaits un ja starp tām slimnīcām kursē viens un tas pats speciālists, es uzskatu, tas nav efektīvi. Vēl par finanšu situāciju runājot, aprīļa sākumā tika ziņots, ka Latvijas slimnīca par ambulatoriem pakalpojumiem gada pirmajos mēnešos, tātad janvārī un februārī kopumā nav saņēmušas 5 miljonus eiro. No šiem 5 miljoniem, cik bija attiecināts uz Vidzemes slimnīcu, vai tie ir saņemti un kā tad izskatās tālāk marts, aprīls, maijs? Mēs varam runāt par kādiem 5 mēnešiem, ka mums ir pārstrāde ap 300 tūkstošiem. Bet nu, mums ir šis piešķīrums, šis līgums ar Nacionālo veselības dienestu, un es domāju, ka mēs saņemsim šo finansējumu. Bet nav iezīmēts, teiksim, kādā laika periodā, piemēram, šos 300 tūkstošus varētu saņemt? Nu, nav tik precīzi, bet nu, mums ir pārliecība, tāpēc, ka mēs uzturam šo komunikāciju un ļoti aktīvi strādājam pie cipariem katru nedēļu. Šo svētdienu medicīnas darbinieku diena arī tiks atzīmēta, kā Vidzemes slimnīcā to svinēs. Nu, medicīnas darbinieku dienas atzīmēšana mums jau ir tradīcija gadiem. Šogad mums būs tāda fotoorientēšanās spēle. Slimnīca? Jā, tieši tā, jo mēs faktiski gribam saliedēt savu kolektīvu, mazliet varbūt viņus izņemt ārā no tās rutīnas. Un tad kolēģi dalīsies komandās, viņiem būs jāatrod kādu īpašu objektu slimnīcā, tādējādi labāk iepazīt slimnīcu un kā teikt, kopā veidot tādu komandu un saliedētību, un tad būs arī koncerts, un, protams, godināsim labākos darbiniekus. Nu, tā. Jūs pats arī piedalīsieties šajā fotoorientēšanās spēlē? Vai jūs esat salicis tos objektus, kas jāatrod? Vai jūs veidojat komandas? to dar mums kolēģi šobrīd, jā, bet es ceru, ka es paspējuši, jā. Nu, ko mēs noteikti novēlam skaistu medicīnas darbinieku dienu. Mēs ārkārtīgi novērtējam ārstu, māsu palīgu, pilnīgi visu medicīnā iesaistīto paveikto, jo skaidrs, ka tas darbs ir ļoti grūts un arī ļoti atbildīgs. Jā, un kā minējāt, pacientu drošību un pakalpojumu pieejamību noteikti ir prioritāte, kas ir izvirzām arī turpmākajos gados. Paldies šorīt par sarunu. Paldies jums. Vidzemes slimnīcas valdes loceklis Andris Krūmiņš šorīt pie mums.